Neklausieties, Jēzus ir glābējs. Atcerieties šos vārdus, ko šodien sludinātājs jums stāsta. Jēzus ir glābējs cilvēku dvēselēm. Jā, tikai Jēzus var izglābt grēcinieku, tikai Jēzus var izglābt un atbrīvot. Tikai Jēzus piedod grēkus. Jā, puiši un meitenes, tā kā šodien ir atgriešanās diena. Bībele mums māca, ka mēs esam visi grēkojuši. Bībele mums māca, ka mēs visi esam grēcinieki un visi esam sagrēkojuši. Puiši un meitenes, jā, redziet, kā ir. Dievs šodien atsūta, lai jums parādītu, lai pabrīdinātu, lai painformētu. Dievs ar ko ir atsūtījis šodien jums labo ziņu par Jēzu, par to, kurš piedod jūsu grēkus. Bet Bībele re, kur šeit arī parāda, ka mēs esam grēcinieki un mēs ejam uz elli, ja mēs nenožēlojam un nepārstājam. Tāpēc, puiši un meitenes, šajā dienā katram no mums ir iespēja dzirdēt. Labo vēsti. Puiši un meitenes, redziet, kā ir. Ieklausieties, ka mēs esam grēkojuši, bet ka Jēzus ir labs un glābj un piedod grēkus. Puiši un meitenes, atgriežieties pie Jēzus. Bībele aicina, Bībele pavēl. Un Bībele mums saka, ka grēks mūs šķir no Dieva. Tāpēc pārstājam grēkot. Bībele mums brīdina, Bībele mūs informē. Puiši un meitenes, jā, šajā dienā visi Jelgavā, kas dzird, kas internetā skatās, visi, kas dzird un skatās šodien, jā, Dievs visus brīdina, Dievs visus uzrunā. Tā viņš ir. Tā kā meitenes, redziet, Bībele mums māca, ka Jēzus ir labs, bet redziet, ka grēks mūs šķir no Dieva. Tāpēc Dievs saka, lai mēs atgriežamies no saviem grēkiem šodien, un Dievs ir gatavs piedot. Jēzus ir gatavs piedot katram grēciniekam. Nu, redziet kā. Jēzus ir labais, vīri, mēs visi esam vienādi vecumā, man ir 55 gadi, es esmu 69. gada, mēs esam kaut kur līdzīgi, vai ne? Un Dievs aicina atgriezties. Es esmu Jelgavā dzimis 69. janvārī. O, Jelgava dzimis 69. gada janvāris, puiši un meitenes, nu redziet kā, arī grēcinieks bijis. Un Dievs izglābis, un Dievs izmainījis, un Dievs liek sludināt, un es paklausu un nāku. Uzrunāt jūs pārējos, kas Jelgavā dzīvo, kas nav atgriezušies no grēkiem. Bībele aicina Jelgavnieki, Dievs saka, Jelgavas cilvēki, es jūs visus mīlu, bet nāciet grēku nožēlā, tā viņš ir. Nāciet pērlis tūkām priekšā. Nē, zini kā ir, varbūt ne tā raksturieta ir teikts, kad sludini, un mēs jau nezinām, kurā sirdī iekritīs tas Dieva vārds un izaugs, tāpēc tā kā cilvēka dvēseles ir kā tā kā augsne, un es esmu kā sējējs, tāpēc domāju, kad vajag sēt, un Dievs saka, izaudzinās to iekritušo vārdu cilvēku sirdīs, jā, es domāju, ka jāglāb, jāsludina, jāpamāca, jāpabrīdina cilvēki, jā, puiši un meitenes. Nu, redziet, kā mums ir visiem, Dievs pavēl atgriezties to grēkiem, jo grēks mūs šķir no Dieva. Bet Dievs ir labs un Dievs sūta un brīdina. Dievs mūs pamāca, Dievs mūs brīdina, Dievs mūs informē. Tāpēc arī Dievs ir labs, ka viņš ir gatavs katram grēciniekam piedot un izglābt. Bībele saka, ka Dievs ir labs. Un Dievs glāb arī šajā dienā, šodien, Dievs var izglābt jebkuru grēcinieku. Puiši un meitenes, Dievs var izglābt jebkuru grēcinieku šajā dienā. Nu, ot, redziet kā, es jums atkal pastāstu par Jēzu, jūs tieši īstajā laikā ejiet garām. Redziet, es jums pastāstu par Jēzu, par glābēju, par grēku. Nu, lūk, tā kā redziet, kāds komplektiņš ir. Mums ir tāds komplektiņš šodien. Grēks, otrā pusē Jēzus. O, redziet, grēks ir sliktais, a Jēzus ir labais. Grēks mūs ved pazušanā, a Jēzus mūs glābja. Tā kā puiši un meitenes. Nu, redziet, kā mums šodien ir. Jā,
tāda mums šodien ir šī diena. Redziet, kā visiem ir iespējams šodien dzirdēt par Jēzu. Visiem cilvēkiem ir iespēja dzirdēt par Jēzu, par glābšanos, par ticību Jēzum, par atgriešanos no grēkiem. Tā kā puiši un meitenes, jā, šajā dienā, redziet, kā šajā dienā mums ir. Dievs aicina atgriezties no grēkiem un nožēlot. Tā viņš ir. Lūk, te kā mums Bībele māca, ka mēs esam sagrēkojuši un mums ir jāatgriežās. Mums ir jāatgriežās no saviem grēkiem. Bībele mums māca. Nu jā. Tā, puiši meitenes, nu redziet, kā mums te ir. Tātad mēs mazliet pasludinājām pie pasāžas šodien arī. Bijām pie vasaras svētku draudzes un bijām arī pie pasāžas. Tātad pasludinājām Dieva vārdu, bija dvēseles, kas dzirdēja. Halleluja! Tā kā puiši meitenes, halleluja visiem! Visiem arī pateicos par to, kad skatāties šos video un klausaties un piedalieties. Jā, tā kā visiem lielais paldies jums arī.